2 Eiropas Savienības fondu projekti. Eiropas sociālā fonda līdzfinansētais projekts ir sācies 2010. gada 1. maijā un beigsies 2012. gada 30. aprīlī. Un mēs esam jau pārdzīvojuši 2 īstenošanas periodus, kuros ir paveikts zināms darbs, ir aktualizētas izglītības programmas, izstrādāta vienotā bāze visām izglītības programmām. Tajā ietilpst profesionālā mācību priekšmeti, kas veido pamatzināšanas mākslā un dizainā. Uzsākta ir e-vides mācību metodisko līdzekļu izstrāde, un, kad būs pabeigta, tad tiks ievietot arī e-vidē. Būs pieejama visiem audzēkņiem un skolotājiem mūsu skolā. Mēs patreiz stāvam pie projekta aktivitātes, tādas veicināt audzēkņu komunikāciju un profesionālo prasmju attīstību. Un šeit konkrēti ir plakātu konkurss, kurā piedalās Rīgas amatniecības vidusskolas audzēkņi un Ogres amatniecības vidusskolas audzēkņi, kas šajā projektā mums ir sadarbības partneri. Un audzēkņi ir izgatavojuši plakātus par mūsdienās ļoti aktuālu tēmu Latvijas vides problēmas 2011. Projekta ietvaros arī paredzēta mācību intelektuālo materiālu attīstība un resursu iegāde, un skolas bibliotekā ir iegādāt ļoti daudz mākslas grāmatas, dizaina grāmatas. Projektā ir paredzēts apmācīt pedagogus datora grafikas programmu apgūšanā. Arī audzēkņi apgūst papildus zināšanas un prasmes datoru programmās, un tās ir projekta aktivitāte prakšu un praktisko mācību nodrošināšana ārpus mācību iestādes, un mums ir projektā 3 firmas, kur audzēkņi iziet šīs praktiskās mācības un kvalifikācijas praksi ārpus skolas. Vēl šo mācību gadu noslēdzot, ir paredzēts liela vasaras nometne kopā ar Rīgas dizaina un mākslas vidusskolu, kur mūsu audzēkņi kopā ar viņu audzēkņiem darbosies vasaras nometnē, piedalīsies 4 plenēros - tēlniecības, gleznošanas, zīmēšanas un fotoplenērā. Un beidzoties šai nometnē notiks audzēkņu darba izstāde. Kā izrādās, metāla mākslas dizainu ļoti veiksmīgi var apgūt arī meitenes, ja vien ir interese un gribas spēks. Līga savu profesijas izvēli nav nožēlojusi. Atnācu šo skolu, pastīties, kā darbojas šeit jaunieši, manu vecumu. Un izvēlējos arī tādēļ, ka man bija pārāk vienmīļi mācīties vienkāršā vidusskolā. To es izmēģināju, tā kā pastījos, un izdomāju apnākt pie mākslinieciskā vadītāja Arvīta Vērza un parunāt. Parunāju, un man izdevās šeit tikt, un tad šeit darbojos. Viegli nav, bet cīnos. Līdz ar valstī īstenoto profesionālo izglītības mācību iestāžu optimizāciju, šobrīd Rīgas amatniecības vidusskola specializējas mākslā, amatniecībā un dizainā. Tādēļ ir izstrādātas arī jaunas izglītības programmas. 2 gadu garumā esam strādājuši pie Eiropas Reģionālās attīstības fonda projekta skolas infrastruktūras uzlabošanai. Šajā projektā, kurš ir jau uzsācies pagājušajā gadā, mēs varētu teikt, ka esam sadalījuši šo projektu vairākos etapos. Un viens no etapiem ir mācību aprīkojumu un telpu modernizācija, kurā mēs renovēsim un iegādāsimies iekārtas kokapstrādes un koku un metāla mākslas nodaļā. Smēdes izbūvēja un kokapstrādes darba galdas iegādāsimies ar ventilācijas sistēmām, kuras mums pirms tam trūka. Un renovēsim 3 mācību kabinetus - ķīmijas, matemātikas un informātikas un arī biblioteku.
Un otrs etaps ir skolas ēku renovācija. Vienkāršotā renovācija, tas ir skolas fasāžu renovācija un iekšējie būvdarbi, pārbūvējot darbnīcas korpusā un sabiedriskā korpusā. Mēs esam privileģēti tādā veidā, ka skolā mums ir vides dizaina nodaļa, kurā ir interjera dizaina speciālists. Mēs gatavojam, un arī šie audzēkņi, 4. kursa audzēkņi, ļoti aktīvi piedalījās šī procesa izstrādē. Viņi veidoja interjerus visām renovējumām telpām, un tos mēs pievienojam arhitektūras projektam, un arhitekti bija ar mūsu bērnu darbu ļoti apmierināti. Esam veikuši šajā projektā jau pirmo lielo etapu, esam izstrādājuši tehniskos projektus, kas ir saskaņoti, un esam iepirkuši, ja tā var teikt, būvdarbu uzraugu, un varam sākt celtniecību. Šajās dienās mēs sludināsim konkursu uz būvniecību, un tad es ceru, ka mēs iekļausimies termiņos un izdarīsim visu laikā, un skola tiks atjaunot un renovēta. Arī Rīgas amatniecības vidusskolā ir notikusi reorganizācija, mūsu iekšējā reorganizācija. Mēs esam no 5 nodaļām izveidojuši 4, apvienojot koku un metālmākslas nodaļu, tekstilu un ādas mākslas nodaļu. Mums ir arī vides dizaina nodaļa un jauna nodaļa mēdīju mākslas nodaļa, kurā mēs izglītojam audzēkņus multimēdiju dizaina speciālista profesijā, un mums ir jauna programma, kur mūsu speciālisti izstrādāja tikai pagājušajā gadā. Tā ir video operators. Šī programma tappa sadarbībā ar darba tirgus, jo mums bija raidorganizācija asociācijas pasūtījums veidot šādu programmu. Tika veidot darba grupa, kurā strādāja speciālisti no darba tirgus un arī pedagogi, lai izveidot profesiju standartu, un pēc tam tappa arī izglītības programma, kura ir akreditēta. Tā kā gaidām audzēkņus.